Uz jauniešiem parasti tiek liktas lielas cerības, runājot par Latvijas nākotni. Ķekavas novad jaunā paudze vēlas izmaiņas jau tagad, tāpēc šorīt vairāk nekā 50 aktīvākie ierasto rīta kafiju malkoja kopā ar savu novada politiķiem. Jaunie cilvēki ir pamanījuši, ka ne visur vakaros ir pietiekams apgaismojums. Viņi labprāt redzētu vairāk sporta zāļu, bet galvenā problēma, kas vieno šo iedzīvotāju grupu, ir kultūra. Pašlaik situācijā ir tā, ka kultūra Ķekavā ir tieši tendēt vairāk uz pensionāriem un vecāku cilvēku gājumu, bet jauniešiem nav. Principā kultūras pasākumu ļoti, ļoti daudz ir. Vienīgais varbūt tas, ka tā varbūt informācija ir varbūt tāda, nu, varbūt neaktīvāka, viņi kaut kādā zemā tāda slēpta, neskāpēc, bet iespējas ir jauniešiem ļoti daudz. Vairākas problēmas saredz arī galvenais kultūras dzīves kūrētājs. Tas ir patiesībā viens no tādiem smagākajiem darbiem, lai spētu apvienot gan liederīgo, gan arī, piemēram, tad, kad mēs organizējam kaut ko, atvedam kādu popmūzikas cilvēku vai ko tam līdzīgi, tad jauniešiem tas ļoti patīk, ja, bet mums tas arī jāsavieno arī tādu kultūru izglītojošu kaut kādā veidā, nu, lai tas arī paplašinātu jauniešu redzesloku. Vai dienās kāds no šiem jauniešiem ieņems deputātu krēslus? Pagaidām vēl grūti spriest, tomēr viņi strādātu citādāk. Es domāju, lielākā problēma ir tā, ka nav šī tā informācijas, teiksim, cilvēkiem par to, kas notiek. Ir nepārtraukti jāinformē, jāstāsta par to, ko es daru, kādi ir mani mērķi, nevis, nu, teiksim, aiz muguras tā pa kluso visu tā izdarīt. Es domāju, tur ir galvenais tieši atklātība. Deputāti soli visas labās idejas ņemt vērā. Savukārt jaunieši ir gatavi kafiju ar politiķiem dzert biežāk, jo tas ir veids, kā atgādināt, ka dome un iedzīvotāji nedzīvo atšķirīgās pasaulēs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.